Re, viss ēters ir te! Latvijas ārlietu ministrija izplatīs aicinājumu, kurā aicina Latvijas valsts piederīgos jau tuvākajā laikā izceļot no Ukrainas. Šis paziņojums izplatīts, ņemot vērā Krievijas radīto nopietno drošības apdraudējumu pie Ukrainas robežām un arī ticamus situācijas sāsināšanās draudus. Izceļošanai tiek aicināts izmantot jebkuru no pieejamajiem drošajiem pārvietošanās veidiem – avioreisus vai sauszemes maršrutus, kas ved uz vai caur Eiropas Savienības un NATO dalībvalstīm. Latvijas valsts piederīgos, kuri pamatot iemeslu dēļ nevar izceļot no Ukrainas, aicina reģistrēties konsulārajā dienestā. Savukārt šodien NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs nāca klajā arī ar savu paziņojumu, sakot, ka Eiropā pastāv reāls jauna bruņota konflikta risks. Krievijas karavīru skaits pie Ukrainas robežām pieaug un laika, lai sagatavotos briesmām, kļūst aizvien mazāk. Un pat labi esam sazinājušies ar mūsu valsts ārlietu ministru Edgaru Rinkeviču. Labvakar! Rinkeviču kungs, tikko ziņās tad darījām zinām šo jūsu ministrijas izplatīto paziņojumu. Sakiet, kas ir tā informācija, kas ir jūsu rīcībā, ja lēmums ir pat labi pieņemt šo paziņojumu izplatīt? Tā informācija, ko mēs esam analizējuši kopā ar mūsu sabiedrotajiem, pietiekami, jāsaka, nopietna informācija un ņemot vērā to, ka mēs nevaram izslēgt tuvāko dienu laikā dažāda veida eskalāciju un varbūt pat Krievijas tieši iebrukumu Ukrainā, tad mūsu pienākums ir pirmkārt aicināt mūsu valsts piederīgos neceļot uz Ukrainu, otrkārt tos, kas atrodas šobrīd Ukrainā, tomēr atgriezties Latvijā vai izceļot no Ukrainas uz kādu citu valsti, citu drošāku valsti. Tajā pašā laikā, ja ir kaut kādi tiešām pamatoti iemesli vai kāds dibināts tiešām nopietns iemesls, lai nepamestu Ukrainu, tad, protams, mēs lūdzam reģistrēties vai ministrijas konsulāra reģistrā, vai vēstniecībām, protams, ka arī ja ir kādi jautājumi, tad sazināties ar ministriju vai vēstniecību, bet es domāju, ka tā informācija, par ko runā sabiedrotie, ko mēs šobrīd arī apspriežam NATO ietvaros, Ziemeļatlantijas līguma organizācijas ietvaros, tātad ir pietiekami nopietni, lai šoreiz mēs šādu aicinājumu izplatītu un lūgtu mūsu cilvēks pret to izturēties gana nopietni. Rinkeviču kungs, jūs tikko atbildot minējāt, ka iespējams tuvākajās dienās, jo skaidrs, ka par jaunu bruņotu konflikta risku mēs esam runājuši ļoti daudz, un Jens Stoltenbergs, NATO ģenerālsekretārs, ir teicis arī šodien, ka laika, lai sagatavotos briesmām, kļūst arvien mazāk. Tātad, vai mēs tiešām runājam par dažām dienām? Jā, mēs šobrīd runājam nevis vairs par nedēļām, bet mēs runājam par iespējamību, ka šāda veida agresīva rīcība no Krievijas puses vai kāds militārs konflikts varētu sākties tuvāko dienu laikā. Šeit, protams, jāņem vērā tas, ka turpinās diplomātiski centieni. Turpinās sarunas, jūs zinat, ka uz Maskavu dodas gan dažādu valstu līderi, gan ārlietu ministri. Šīs sarunas turpinās un joprojām šī informācija nav, teiksim, 100%. Jārēķinās ar to, ka šādās starptautiskās krīzēs nekad neko līdz galam prognozēt nevar, tikai cilvēks, kam ir iespēja pieņemt lēmumu un celsināt situāciju, zin visdrožāk. Bet tai pašā laikā nu šis ir tas brīdis, kur ārlietu ministrijas ieskatā, un arī jūs zināt, ka šādu aicinājumu ir vēl viena otra valsts izplatījusi. Es arī esmu koordinējos ar vairāk citu valstu ārlietu ministriem, arī šīs valsts varētu tuvākā laikā līdzīga veida paziņojums veikt. Tātad mēs šoreiz uzskatām, ka tas ir mūsu pienākums, ņemot vērā to informāciju, kas ir mūsu rīcībā, tomēr aicināt valsts piederīgos neceļot uz Ukrainu, vai arī, ja mūsu cilvēki atrodas Ukrainā, tad no tās izceļot. Nekas nav 100% drošs, un visas cerības vienmēr ir uz diplomātiju, bet šobrīd tiešām nu, ir tas brīdis, kad mums ir jāsaka, arī brīdinājumu vārdu, kas ir gan nopietni. Rinkeviču kungs, šis aicinājums ir viena lieta, bet vai Latvija, gluži kā citas NATO dalība valstis, vēl par ko kaut ko šajā mirklī ir vienojušās, sagaidot iespējamu šādu eskalāciju tik drīzā laikā? Es teiktu tā, ka
diskusijas un apspriedzes Briselē gan NATO, gan Eiropas Savienības līmenī turpinās. Faktiski būs vēl viens vēl šodien. Mēs esam vienojušies pirmām kārtām, protams, ka brīdī, ja nu, šāda veida potenciāli, diemžēl, situācija attīstās pavisam sliktā virzienā, tad, protams, ka mēs strādājam pie tā saucamā austrumu flanga nostiprināšanas, tātad mūsu drošības. Tā pašā laikā gribētu uzsvērt, ka mums Latvijā atrodas gana daudz NATO spēku un nav runa par kaut kāda veida problēmām vai apdraudējiem mums vai nodalību valstīm. Tātad, bet šeit arī, protams, būs papildus drošības pasākumi par tiem arī runā, tāpat kā Eiropas Savienības līmenī mēs runājam nu, par visu to, par ko ir runāts. Un tiešām diplomātijai tiek atvēlēta pirmā un galvenā loma, bet arī ir sagatavošanās darbi potenciālai krīzes eskalācijai. Tā kā šis apspriedis, šis darbs turpinās pat šobrīd, kamēr mēs ar jums runājam panorāmas tieši ētrā. Un viņš arī turpināsies nedēļas nogalē, tāpat kā arī ārlietu ministrī turpinās, protams, strādāt. Un vēstniecība Kijevā to gan es gribētu uzsvērt, strādā pilnu apjomā un režīmā. Mēs neplānojam mūsu diplomāta evokāciju, viņiem ir divi galvenie darbi. Pirmais darbs ir, protams, sakot līdz notikumiem Ukrainā un attiecīgi strādāt ar mūsu Ukraiņu partneriem. Un otrs darbs, protams, sniegt atbalstu un palīdzību valsts piederīgajiem. Tā kā viss, kas var strādā, bet, nu, protams, ir daudz lietas, kas no mums nav vienkārši atkarīgas. Bet sagiet saistībā ar šo šāvakaru ārlietu ministrijas aicinājumu, vai jums ir kāds aplēses par cik daudziem Latvijas valsts piederīgiem varētu būt runa, kuriem vajadzētu sakot šim aicinājumam? Redziet, pēc mūsu rīcību esošām ziņām, nu, tā ir tā informācija par valsts piederīgajiem, kas vairāk vai mazāk dzīvo pastāvīgi Ukrainā. Mēs runājam par aptuveni 900, bet tie ir reģistrēti, tie ir tie, par kuriem mums ir ziņa. Es ļoti labi zinu, ka uz Ukrainu dodas cilvēki pie radiem, izlaicīgās vizītēs, ne visi reģistrējās konsulārā reģistrā, tāpēc es domāju, ka šis skaitlis ir vismaz uz šo brīdi nu, trīs reizes varbūt pat lielāks. Tā kā precīzas informācijas, protams, nav, un tāpēc vēlreiz visi, kas atrodas Ukrainā, lūdzu reģistrējieties, kam ir nu, neiespējams nebraukt. Lūdzu reģistrējieties, jo tikai tā mēs varam uzzināt precīzu cilvēku skaitu un gadījumā jums ir jāpalīdz palīdzēt, bet mūsu lūgums tiešām ir nebraukt vai izceļot. Mūsu lūgums ir to darīt, izmantojot drošus veidus. Pagaidām nav nekādu ierobežojumu transportam, līdz ar ko tādas iespējas ir. Ir arī laiks to darīt un nu, lūgums tiešām to ņemt vērā, bet jā, mums nav precīzas informācijas, cik mums ir aptuvenās aplēses par pastāvīgi esošiem mūsu valsts piederīgajiem un par tiem, kas varētu būt vairāk vai mazāk ieceļojuši katrā konkrētā dienā. Un tas ir diezgan nopietns skaitlis. Bet šā brīža jūsu vēsts mūsu valsts piederīgajiem Ukrainā ir ļoti īsi, ja iespējams brauciet prom. Mūsu aicinājums ir doties projām. Es ļoti gribam cerēt, ka situācija normalizēsies un jūs varēsiet atgriezties, bet nu pašlaik mēs domājam, ka tā būtu drošāk jums. Es arī par šo īsi informēju Ukrainas kolēģi, Ukrainas ārlietu ministru. Mēs turpināsim sniegt atbalstu Ukrainai visos veidos. Ceram, ka situācija normalizēsies. Un, ziniet, šis ir tas brīdis, kad labāk tiešām brīdināt un pēc tam atvainoties, ka ir varbūt vēl tā trauksmes atcelt, nekā kaut ko nogulēt. Tā kā no tāda viedokļa raugoties, jā, mūsu aicinājums ir, jā, jums tiešām nav kaut kas nu, ļoti svarīgs, nezinu, kādi ļoti slimi radinieki nevarat tos atstāt, dodieties lūdzu uz kādu brīdi prom, cerībā, ka pavisam drīz varēs atgriezties un ka diplomātiskie centieni varētu arī gūt virsroku par kaut kādiem mēģinājumiem tomēr kurināt agresiju. Un ja mēs tiešām redzēsim, ka tā notiek, mēs būsim pirmie, kas priecīgi tiešām teiks, ka esam priecīgi jums teikt, ka jūs varat doties atpakaļ, bet pagaidām mēs uzskatām, ka šis ir brīdis, kurā mums piesardzība nebūs lieka. Paldies, tā Latvijas ārlietu ministrs Edgars.
Nolikā šokar izplatītu ārlietu ministrijas aicinājumu visiem Latvijas valsts piederīgajiem tuvākajā laikā, ja vien iespējams, izceļot no Ukrainas. Jā, un līdzīgi šādu paziņojumu jau iepriekš arī šodien ir paziņojušas Amerikas Savienotās valstis, pēc tam arī Japāna un amerikāņi, kā jau teikts, arī ziņoja par to, ka viņiem ir pamatota informācija par iespējamu militāru eskalāciju tuvākajā.